sakarā ar Latviju piemeklējušo sausumu makšķerēšanu varētu tikt izskatīta par tādu luksus nodarbi. Patiešām mēs pēc salgriežiem esam atkal sākuši makšķerēt, un šoreiz esam atbraukuši vienā skaistā ekskursijā uz vietu, kur es citādi nemaz nebūtu iedomājies atbraukt. Uz Ķegumu. Un mēs sēžam egoistiski, bet prasmīgi aprīkotā viena strīpiņa divu makšķernieku laivā, un šodien runāsimies ar Ivaru Putviķi. Viņš ir cilvēks, kur viss zina par Tomas zivjaudzētavas vadītāju, cilvēks, kurš pārzina zivjaudzēšanas nozari. Copas lietas viņa intervēja 2007. Gadā, ir pagājuši 11 gadu, un tāpēc es šodien mēģināšu patestēt, kādas ir viņa domas, kā viņam ķerās, kā viņš makšķerē, un ko viņš domā par to situāciju Latvijā. Jo patiesībā ļoti reti iznāk tā, ka tu vari sēdēt vienā laivā. Es esmu ihtiologs no Latvijas universitātes, bet viņš ir ihtiologs, kurš ir daudz zinošāks par mani. Man tas ir tiešām liels prieks un gods sēdēt ar viņu vienā laivā. Tek viņš ir. Pasties kādu zandot. Nu, tie dienas, kā viņš ir paņēmis visu to gumiju mutē. Stiklasītas skaitās. Tā es gribēšu redzēt tavu zivjaudzētāju šefu pieredzi atbrīvojot dzīves no aķi. Šī tāda, jā. Šī tāds būs baigā problēma. Nu, nemais, kā tik maziņi var noķert. Mēs tā biškiņi lielākas laižam ārā nekā šitas. Tāds te gadījies. Tik šitam nekādu apmēram? Redzēj, Māri, līti. Šitam? Jā. Nu, šitam ir gadiņš. Gadiņš? Jā. Gadiņš plus? Te. Tu domā, tas izlaistēs? Nu, labi, izmēri izlaistēs, jā, kāpēc jūlija sākumā vidū izlaiž. Jā. Tad viņš ir kaut kāds tāds. Pieaudz. Es to nešķiet, ka mēs būtu arī zīves, kuras neizlaidz. Pārsas te kaut kur izķirjām. Es jau domāju, ka mums nekas nepieķersies. Ko nu? Paveicam. O, o, kas ir? Lielāks, mazāks? Bišķi lielāks. Tiešām tā gaisā dienas laikā pūls vēl, bet kaujās vēl. Ai, aizgāju. Bet kaujās, man ar uzsitā. Ir tas viens teiciens par to, ka zandartam, tam pirmajam izklupienam, nu bieži vien tā, ka tagad cilvēks hops, o, viņam nogribināja. Nu, viņš domā, nu tik būs. Bet ja tā zivs ir, viņam tas dusma izvirdums ir, nu viņš izsmeļ viņa to resursu un jāpaiet krietnam laikam, līdz kamēr viņš atkal spējīgs uzvilkties ir. Un bieži vien ir tā, ka makšķinieks tagad nesagatavojies dabu un viņš nobagramiņā, jau klausies, tu būs. Un tā viņš sagatavojās un izmet tenkuru un izrādās, ka kariņš jau beidzies, tāpēc, ka tā jau bija tā lieta. Un ja vienreiz nokavēja, tad nākošais pēc kādām stundām vairākām nevis tu uzreiz. Kā tu redzi to savu makšķinieku pasauli? Puika jau es tu vairs neesi, laikam. Nu, dvēselē jau es, bet jā, kādreiz varēs sēdēt laivā no rīta līdz vakaram nedēļu. Tagad vairs tā. Kad pietiek ar trim dienām? Tagad pietiek ar trim dienām. Tā bija vēl interesants tas, kad tu copslētās, tu biji stāstījis, ka jums Skazdangā bija tāds brīdis bez mazai, ka kopmītnēs neviens nedzīvoja, visi dzīvoja krūmos un neēda tikai tās zivis, kuras noķēra. Tagad arī iznāk tādas kaut kādas ekspedīcijas veikt Latvijā? Kādi ir tie? Nu, mēs principā cenšamies. Mēs katru sestdienu svētdienu principā vasaru. Mēs neesam mājās, mēs esam pie upes. Jā. Un kas tev ir pa zivīm izaicinājumu šobrīd? Nu, nu, tās ir tās, ko var noķert spinningojot vai džigojot. Jā. Tu biji ļoti sajūsmā par burtnieku to ezeru zivu krājumiem? Zini, kādreiz? Es uz burtnieku braukāju jau diezgan sen, un tad bija tā, ka pirmos gadus es burtniekā neko tādu iedzīgi nemācēju noķert. Viņš savdabīgs tas ezers ir, jā. Nu, zivs tur patiesībā ir, jā. Un, nu, tur
tur ir mainīgi, ja, tad, nu, piemēram, tagad vasarā, nu, karstā laikā, nu, droši vien, ka liela jēga nav uzturien braukt, ja, bet pavasarī rudeni viņš ir ļoti interesants. Vai šodien, kad mēs šodien makšķerējam arī, zivis ir jau nav? Kā tev šķiet? Nu, spriežot pēc tā, ka mums kaut kas tur piecapē, nu, zivis ir, ja, bet... Bet nu, es neteiktu, ka mēs ļoti daudz tās copas redzējām. Jā, bija daudz, baigi man atalīgi. Man arī nav gadījies tā, ka te būtu... Es nemakšķirēju šeit bieži, bet es nu, nevaru pateikt, ka te tā ļoti, ļoti labi copa. A, kur tev, prāt, ir Latvijā vislabāk copa? Koknes labi copa. Tas dizaini ir smuki iznāk. Tas dibens stāv uz augšu. Šitā, te, tas tiešām bieži vien šitiem draņķiem. Nu? Jā, un šitā astīte atkal skaidrās tā runājoši. Tikai vienīgais, ka viņš nav smaržīgs. Nu, bez mazē jās. Tik un tā padārgs. Viņš labi turās. Viņš ir grūti noraujams. Viņa skaitās izturīgas zivtiņas. Padārgs? Nu, kas, kur nozīmē, dārgs vai nedārgs savai mīļākajai nodarbē? Nav tāpat beidzās. Vienalga, vai tu makšķirē vai nemakšķirē? Zondēts jau tradicionāli principā viņš ir ievests. Tā ir zivs, kas Latvijā agrāk nemaz arī tā nebija. Jā. Bet nu būtnieku apstākņiem vai tad neuzrādās zondēts kalvi? Man likās, ka bija daudz. Nē, nu bija, bet ne tādos daudzumos. Aha. Savā bērnībā neatceros, ka zondēti kaut kur būtu bijuši. Kas saka. Tu jau uzdevums pie jūdzes? Labi, es jau zeju, makšķirē arī kaut kur citur. Bet viņi, principā, ieved no Kaļiņingradas, no to, kas ir šis te, tas, kas ir piekrastē, tas, kas ir Daugavā. Tas bija 80. Sākums, vidus. Kaļiņingrads, tas nozīmē kaut kur kur kāpums, šitās? Jā, nu, tad speciāli viņi ņēma vaislu no turienes, veda šeit, vai ikars veda, vai vaislu veda, un ārstināja, un laida iekšā. Malam. Nē, nu tajā laikā jau veda visu ko, ja reti jau kas iedzīvojās. Veda taču visas Krievijas, tur nezinu, austrumu rajona zīves un stores un dažne dažādas. Un kas tik te tik vests? Kižuči visāni. 2007. Gadā, tas pirms 11 gadiem, kad ar tevi copas lietas runāja, tu teici, ka ir sācies tas projekts par tām storēm. Un es zinu, kad es filmēju pirms gadiem, kad arī tika laistas stores Latvijā, tur konkrēti Daugavas grīvā un optimistiski bio ar zinātnieku teica, ka varbūt nu, viņai ir labākās iespējas nārstot, vispār līdz nārstam viņa izaugs, ka tā ventā varētu kaut kas tāds notikt. Kāda tagad ir tā situācija ar tām storēm Latvijā? Ar Atlantijas storu Latvijas, domāju. Nu, tagad ir tā, ka mēs principā to projektu esam apturējuši uz brīdi, ja, jo nu, vienkārši viņam nav finansējumi. Laikam reizes trīs tātad tika sniegts kopēji ar vāciešiem, poļiem un lietuviešiem Life projekts, ja, kuram tur piedrauk daži punkti un šo projektu tā kā nu, neapstiprināja. Līdz ar to, nu, man tās stores audzētāji ir, es tos vaisnieks arī tur, ja, un jebkurā gadījumā mēs gribam pie tās lietas atgriezties, jo es uzskatu, ka tā tomēr ir perspektīva lieta, ja tiešā viņas iedzīvojās un sāk atgriezties, ja tas būtu vienkārši forši. Valstī ir 7 zivju audzētavas, cik es saprotu, ja? Pa valsts audzētavām? Valsts audzētavām. Principā ir viena. Ir institūts Bior, kuram ir zivju audzētava, nu, nodaļa zivju audzētava Toma ar 4 filiālām. Tātad Dole, Kārļa, Brasla un Pelči. Cik Latvijā ir apmēram privāto zivju audzētava? Nu, reģistrētas ir daudz. Es precīzi pat nepateikšu. Vairāk ir arī zemnieksaimniecības ļoti daudz, kas ir reģistrējušās un, nu, pareizāk sakot, atzīts. Jā. Bet, nu, reāli lielākās, jā, var saskaitīt, mēram, 30. Un ko audzē? Audzē visu, ko pārsvaru audzē, tīra vēsturiski audzē kartus. Tas ir tam, kam ir dīķi, tas arī audzēs kartus. Jā. Pastarpoja arī kādu Latviju, arī Baltu Amūru. Kāda līdaka, līna, tiem, kam ir jau kaut kādas caurtetas sistēmas vai recirkulācijas sistēmas, tur jau nāk arī stūras, forelas. Bieži vien saka, ka Latvijā zivu pietiek, tad īpat laikā zivu rekordu rāda, kad nu, sen neatjaunojās daudz sailītes, sevišķi līdakas rekords, kurš jau, man liekas, vispār 30 gadus vecs līdz būs.
Nu, līdaka arī pēc savas, kā saka, uzbūvis, jā, viņi, nu, nevar ar katru gadu kļūt lielāk un lielāk, jā, tātad, nu, ir kaut kāds līdakas resurss, cik viņi savā mūžā vispār spēj sasniegt, jā, ka viņi nepieņemsim labu barības bāzi, un tad tas arī, droši vien, kad ir tas maksimālais izmērs, ko viņi vispār spēj izaugt. Cik līdakas spēj izaugt? Nu, kā kurā ūdenskrātuvē, jā. Nu, vispār Eiropā? Mūsu nu, 25 kg. 25 varētu? Jā. Jā. Tā arī esi optimists un romantiks. Nu, kāpēc gan nevarētu arī Latvijā būt tāds rekords? Lai to rekordu darītu ar analoģiju ar medniekiem, ir jāgi, piemēram, tam atlaid mammu, kad, nu, ja mednieks labi brieda audzē 10 gadus, viņu uzpasējot tā līdaka ķeršana un atlaišana, varētu dot kaut kāds rezultāts ilgtermiņā? Principā jā, bet, nu, to mammu var atlaist tikai tajā gadījumā, ja, ja viņi, viņi vēl spēs nodzīvot vēl tur 5 vai 7 gadus, ja, un, kā saka, kļūt par, nu, par lielāku dzīvi, kā, teiksim, tur nārsta iespējas, nu, tas nebūs tas labākais materiāls, ja, kas tur varēs nonārstot, mums būtu tie pēcnācēji. Kāds ir optimālais tas lielums līdakai? Es domāju, kaut kādi 5, 7, 8 kilo. Zandartam no... pusotru 2 kg līdz kaut kur arī līdz 5-6. Asarim? Asaras mēs nenārstinām, bet nu, asarim principā arī vajadzētu būt labi izmēra zivī, ja, jo nu, punduru asaras neviens, kā saka, negribēs savu ūdenskrātuvē. Edgaram Vērpam savulaik bija tā ideja par to, ka ir tās lielās zivs gēns, kurš dažām zivīm ir, dažām nav. Nu, tā saka, jā, kad, nu, piemēram, nu breikš, jā, kā tur ir. Kādreiz arī tagad, jā, viss lielākie un viss treknākie breikši ir kur? Daugavā. Jā, un kurā ūdenskrātuvē? Rīgas tur. Nu, Pļaviņa. Jā, tur, kur ir. Nu, ir Pļaviņa heises, jā. Jo, nu, principā tās ūdenskrātuvas ir, tomēr arī, lai tā ir viena upa, viņas ir atšķirīgas. Nu, tieši ar savu barības bāzi, jā. Tur ir lielāks dziļums, acīm redzot, lielāks. Lielāk, teiksim, iespēja šiem tiem brekšiem uzaugt un arī atrast savu pietiekošo daudzumā to barību. Es savu laiku tajos platuma grādos bija vislabākais, nevis brekšu, bet lašu vietas. Jā. Cik lielā mērā tā dambju lieta ir Latvijas to dabu pabendējusi? Nu, mēs pilnībā. Ir sačikrēts. Nu, bet pilnībā sačikrēts. Nu, labi, ja kādreiz bija heis uz, mazajā, uz lielajām upēm, tad tagad ir uz visām upēm, jā. Un, nu, pirmsim, jā. Kaut vai Rīgas hese nebūtu, ja, tad lielas jēgas arī tā nebūtu. Ja, tad laši un taimiņi un arī nēģi, ka visi, kas nāktu iekšā, nu kur viņi nārsto, to var supē, viņi tāpat iekšā netiek. Ja, tad viņi būtu jālaiž vēl tālāk, ja, pār pa ķegumu hese, lai viņi tiek augšā kaut kur līdz aiviekstai un kaut kur. Tad to mēs esam tā kā savas ērtības dēļ, tomēr esam pazaudējuši. Nu, tā ir, jā, kad gribas mājās, lai ir elektrība un siltums, ja, un tad... Tur viņš ir. Citiem atkal tās zīves liekas pavisam neinteresanti, ja viņam vajag labas dzīves apstākļus un visu pārējo, ja, un ko jūs tā savām zivīm te vispār ņematies. Ja kas tā zīves sabiedrība ir tā, tavuprāt? Nu, tas ir kā kuram. Katram ir kaut kāds sabiedrība, ir nu, viena daļa brauc medīt, ja, viena daļa brauc makšķerēt, viena daļa brauc, nezinu, pētīt skudru pūžņus, ja, un katram ir savs, un tāpēc es domāju, ka nu, tā makšķernieka daļa, protams, ir liela. Ja. Bet ja runā par audzētavām, tad nu, zīves audzē, centralizēt, skudrs neaudzē. Nē, nu, to ne. Bet nu, audzē jau tie ir vēsturiski, ja, jo, piemēram, Tomas audzētava uzbūvēja 1929. Gadā, tātad viņa vecāka audzētava Latvijā. Viņi uzbūvēja tieši tāpēc, kad sāka projektēt un būvēt ķegumu hesi. Un līdz ar to, nu, ja tu noliec upē šķērslu priekšā, tad tas resurss tur kaut kādā veidā nu, mazinās. Ja? Un līdz ar to ir domāta audzētava, kas to var kompensēt. Ja? Tad, kad uzcēla Rīgas hesi, nu, uzbūvēja arī par Latvenergo, ja pareizāk sakot toreiz par hesi ja? Naudu uz dolas audzētava, kas ir paredzēta vīmbotu audzēšanai. Tajā laikā. Mm-hmm. Jo Rīgas hesā arī bija plānots zīvceļš, bet nevis kā zīvceļš, bet kā lifts.
Beigās tāds projekts izjuk, jo nu, tad es īsti precīzi nezinu, bet man liekas, ka tās zivs vienkārši negāja liftā iekšā. Jā, tu esi arī atceros. Un līdz ar to tas viss prim kaķim zem ārsts. Kāds ir viegli ieliecies? Ašaks? Ļoti, ļoti mazīt. Man ir dieviņ kāds okolo. Klausies, vēl mazāk. Vēl mazāk. Tu tam teici, ka tas ir gadīgs, kad tie, ka šis ir pusgadīgs? Nē, šis arī gadīgs. Arī gadīgs? Labā praksiet vaļā? Šitā atlaist māk tikai ekvilibrist. Gribēja nomērīt, varbūt, ka 45 cm. Cik liela viņam varbūt atšķirība pirmajā gadā šitam te atšķirībā? Nu, jā, viņš jau kādu, viņš tiek labā barības laukā iekšā. Cits akal netiek. Līdakam jau līdzīgi. Līdaks var izaugt 50 gramīgs un var izaugt 250 gramīgs pirmajā. Ja mēs skatāmies arī, bet pagaidam, pa zandartiem jau ir tā. Es zinu, ka no dīķkopības, ja to dīķi nepaspēja iztīrīt, tad viņš var pats sev apēst un izveidojās tādi, kas apēd bračkas un ir trīsreiz lielāk nekā. Jā, var palikt 5 vai 10 gogoli. Nu, ļoti liela. Tikai tāpēc, ka tu esi nepaspējis apsainīt to savu? Principā ir tā, ka tos zandarts dīķi laiž, nu, laiž kāpurs. Jā. Tad viņus cenšās laist nu, ne ar lielāku starpību kā diennakts kaut kādu, ka viņi šķīlušies. Jo, nu, tikko vienu pāraug otrs, tā... Tā uzreiz ir slikti. Jā, tā ir sāk slikti. Tā sāk ēst nost viens otru. Un tā raža var būt, pieņemsim, 200 tūkstoši no viena dīķa, no viena hektāra. Un varbūt arī 10 tūkstoši. Vienkārši viens otru apkārt. Pēc laicīgi ir, kas saka, jānozvejo. A kāds šis gads bija? Nu, vēl nekāds. Mēs runājam par līdeku pret zandartu. Nu, bija ļoti muļķīgi vispār. Jo maijā sākās baigās temperatūras kāpt. Jā. Nu, es principā šitādu pavasaru neatsados, ka ziedēja viss tur. Nezinu, kopā ābeles ar ceriņiem. Un zandarts nāc to pēc 14 grādu temperatūras. Ūdens temperatūra 14 grādu. Jā. Nu, un tad var pats padomāt, cik dienas te 14 grādu bija Latvijā. Jā. Bija 10, 12, 16, 18, jau 20. Un aiziet, jā. Jā, un principā tīkri nav attīstījušies tajai zivī. Un viņš temperatūra it kā spiež viņu nārstot, bet ikri nav nobrieduši. Līdz ar to daudz neapaugļo tikru, nevar iegūt ikrus, jā, jo nav vēl tā stadija īstā. Smagi mums gāja tiem zandartiem šo. Es domāju, ka dabā bija līdzīgi tikai, nu dabā to neredz. Kad tas jūs vienkārši nevar nonārstot. Tāpēc, ka... Un līdekām kāds bija šis pausars? Es ka līdekām bija okei. Okay. Nu līdek jau tomēr viņi nārsto. Līdz pēc ledus iziešanas. Viņai ir tā temperatūra nav tik traki. Plus mīnus bija arī daudz ūdens. Grimstam. Un sākam startēt zemo startu gar apakšu. Zemāk. Zemāk. Un tā ļerpa tā palecās un tā, tā kā tāds pūķis. Jā, un ar daudzām mikrokustībām. Jā, uz visām pusēm, bet kādai taču jābūt arī manai? Nevar. Nevajag. Paraus šitā, paraus tā. Un atkal pagaidu. Ne ir. Vēl viens metiens. Tad cilvēkiem tā vēlēšanās saprast, no kurienes nāk tie mūža meža maldi. Lielās līdekas, vidējās līdekas, mazās līdekas, lielās foreles. Visādi tādi brīnumi par to, kura zivs tad ir vērtīgāka dabā. Par tām lielām līdekām iznāk, ka jau viņi ir lielāki par 6-7 kg, tad viņi slikti nārsto. Lielie brekšēri, es skatos, esmu redzējis lielākas brekšas, ko es redzēju, ir 5,7 kg. Man biorā saka, nu visdrīzāk, ka viņam bija tukšs vēders. Un es saku, nē, viņam bija vēders pilns ar ikriem. Nu tā nevar būt. Bet, Kāda ir to lielāko zivu loma un vēspējārt, vai viņi paliek vairāk, mazāk, vai kā tur ir tiem Latvijas ūdeni? Nu, tur jau vēl stāsts pa vectētiņiem un vecmāmiņām arī. Jā.
Viņi arī kaut kā vajadzīgi droši. Nu, ir vajadzīgi, jā, bet lai tam tas produktīvākais nārsts, nezinu. Kaut gan reāls piemērs, ja. Šeit pat pausarī noķēram, laikam, trīs zandartu mammas, un viena lielākā bija 12 kg. Nu, ar visiem ikriem. Un, jā. Principā, jā, ļoti, ļoti veiksmīgi apauguļojās ikri. Un, viss bija labi. Viss bija labi, jā, un tādai mammai, jā, nu, domājies, 3 miljoni ikru. Jā. 3 miljoni ikru? Jā. Vienai zandartu mammai? Jā. Nu, 12. Jā. Baigais cipars. Baigais cipars. Un izdzīvo katrs desmitais, tas nozīmē... Tas arī atkarīgs no tā, kurā vietā iznērš, jā. Bet tas, ja runā, no tevi arī var runāt par to lašu plānu, par zušu plānu, atšķībā no stūra plānu, kurā tu vari piedalīties, vari nepiedalīties, ir plānu, kuros nedrīkst nepiedalīties. Cik apakšē ir? 6,3. Labi. Ir plāni arī, kuros nedrīkst nepiedalīties, jā? Nu, ir jā. Obligātais pienākums, kas ir jāpilda. Lasi? Lasi, taimiņi, sīgas, foreles, strādus foreles, es domāju. Jā. Mēģi, arī tie paši zandarti, līdekas. Valsts plāns? Nu, jā. Redzēļnieku pēkšņi ielieša. Kas tas ir? Līdekas. Tev bet to maziņa? Maziņa. Līdekas. Apēda dzelteno gumijas zivtiņu. Jā, pastāvēt visu vienā dēlē. Zivtiņa? Līdekļi. Ūdens utīs. Ūdens utīs, jā. Parādīs tuvāk? Jā. Pastāvēt visas spuras, visas. Pastāvēt šito, tu nokomentē. Jā, nu, tie ir parazīti. Bet tas tāpēc, ka te nāk no zivsapliks? Nē, stāvo šūnienas. Šitās mazās saucās zivju utis. Un tas trakākais ir tā, ka brīvi peldot, viņas tiešām smuki un ātri pārvietojās. Mēdz būt arī, ka viņas ir žaunās, bet būt, šeit, žaunās, nav, bet šeit nav, nav tik daudz. Ne. Ja? Ko tu saki par tādu lietu, kā dzīvi atlaišana un kas tur būtu jāstāst? Tu tagad viņi maksimāli nobērš tās otras no? Nu jā. Siņa. Paglo, papājāsim arī. Mēs pirms nedēļas iefilmējām Lielaucē un informācija karstajā vasaras laikā bija tāda, ka varbūt gudrāk ir mammu nemaz... No, nelaist? mammu nemaz nemēģināt ķert šitā tā laikā. Kāda ir tā ūdens temperatūra, tā līkne, kurā... Nu, nē, nu, tas tā zivī jau nekas pa lielam nenotiks, vienkārši. Nu, vienkārši? Līdekā jau, principā, temperatūra netraucē. Netraucē? Nav kaut kādas infekcijas, kaut kāda ievainojuma, kaut kas tāds, kas ir? Tas var būt, jā, protams. Baigi interesanti, jo parastajās aira laivās tas lakoniskais nekas ir tāds pietiekoši bezcerīgs, bet šeit ir tāds, tāda turbīta un tāda turbīta. Un, kur aliņi likt, jā. Un, jā, un viss ir izdomāts, un reku aliņiem priekšā un aliņiem vidū. Un šitien jau reku pīrādziņiem aizmugurē. Viss tas smuki, un tas arī tas šitais te, tas senkur uzstāju. Tas tāds. Es jūs ierās un par kompāniju tev paldies, jo vairāk es to nespīdzinu. Paldies, ka uzveicinē. Paldies Zivu fondam. Jā.